Re, viss ēters ir te! Bērni ir Ukrainas kara neredzamā daļa, to uzsver labdarības organizācijas Ziedot LV vadītāja Rūta Dimanta. Tādēļ šā gada sabiedrisko mediju labdarības maratonā Dod 5 nolemts atbalstīt tās bēgļu ģimenes, kuras patvērumu radušas Latvijā. Šiem bērniem ir tādas pašas vajadzības kā jebkuram – autiņbiksītes, piena maisījumi, rati, gultiņa vai dators, lai sakot līdz mācībām. Jau tagad ikdienu palīdzību meklē aptuveni 100 ģimeņu. Un turpināja Kīnce. Mazie ukraiņu bērni ir ļoti klusi un pacietīgi, kamēr viņu mammas lielajā angārā atrod īstā izmēra zābaciņus vai sedziņu. Šeit, Ventspils ielā 50 Rīgā, katru dienu ierodas ģimenes ar bērniem, lai meklētu sev nepieciešamās lietas. Un tās ir pavisam elementāras, piemēram, ratiņi bērnam vai autiņbiksītes. Mums vajag ratiņus, jo ļoti grūti pārvietoties. Mēs nepazīstam pilsētu un bērns ļoti nogurst. Arī gultas veļa un ļoti vajadzīgs sildītājs. Mums ir ļoti augsti tur, kur mītam. Jūs izlasīsiet, atnesīsiet atpakaļ un mēs jums nākamo grāmatiņu iedosim. Kaspars Bērziņš no biedrības Tavi draugi stāsta, ka bērnu grāmatas ukraiņu valodā ir pati lielākā vērtība. To ļoti trūkst, jo visi mazie grib vakara pasaciņu dzimtajā valodā. Pelīte! Un kā kaķis saka? Šī būs mazās Valērijas pirmā grāmatiņa. Principā vajag to, ko paņēmām. Pamperus, mitrās salvatītes, putriņas bērnu pārtiku, mantiņas – tas nav mazāk svarīgi. Bērns grib kaut ko jaunu. Šobrīd, kas ir ļoti aktuāli tieši no bērnu lietām, mums ļoti trūkst 4., 5., 6. Izmērs pamperu. Tas ir ļoti svarīgi, kas mums nav. Ja pārējie izmēri mums vēl mazliet ir, bet neaizmirstam arī tādas lietas kā higiēnas preces, kā tādas, kā ir mitrās salvetes, protams, ir vajadzīgas. Un tieši tāds būs arī šī gada labdarības maratona Dod 5 mērķis. Visi ziedojumi tiks bēgļu ģimenēm, kurās aug bērni. Ukraiņu bēgļu bērni Latvijā ir apmēram 10 000, un skaidrs, ka bērniem vajadzības ir vienmēr visvairāk, sākot ar autiņbiksītēm piena maisījumiem mazā vecumā, turpinot ar ziemas apģērbu, skolas lietām, sporta tērpu, planšetēm, datoriem. Tieši bērni kara apstākļos ir tā klusā, neredzamā daļa. Mēs par viņiem maz runājam, mēs skatāmies, kur ir kara pozīcijas, kurš uzvar, kurš zaudē. Bet to, ka ko tas mazais bērniņš izjūt, ka vecāku trauksme vai ir redzējis bumbošanu un grūto ceļu, mēs bieži vien viņu nepamanam, ja viņš ir maziņš. Tieši tāpēc šogad Dod 5 pievērsīsies bēgļu bērniem. Bēgļu ģimenes pašas varēs izlemt, ko viņām visvairāk vajag. Ziedojumus administrēs labdarības organizācijas, kas jau strādā ar ģimenēm un pazīst viņus. Galvenais, lai bērni ir laimīgi. Aiki Inziņus Graudiņš, Latvijas televīzija.